Jā, arvien aktīvāk diskutē par to, kā stiprināt mūsu valsts aizsardzības spējas. Nozares ministrs Raimonds Vējonis mudina valdību atvēlēt miljonus pretgaisa aizsardzības sistēmai, radaru un raķešu iegādai, kā arī vieglajiem tankiem un bruņu mašīnām. Ekspertu vidū turpinās diskusijas, kāds būtu labākais mūsu bruņoto spēku modelis, vai dārgās raķetes un radari mūs pasargās no iebrucējiem. Pēc Krievijas agresijas Ukrainā Baltijas valstu debesīs patrulē 3 reizes vairāk iznīcinātāju – 12. Latvijā, Lietuvā un Igaunijā izvietoti ASV karavīri, katrā valstī 150. Baltijas jūrā patrulē NATO militārie kuģi. Sabiedrotie nepārtraukti uzsver, ka agresijas gadījumā mēs, kā NATO dalībvalsts, varam droši paļauties uz alianses līguma 5. pantu. Es varu jums apliecināt, ka NATO 5. pants ir iekalts akmenī un mums pilnīgi noteikti ir spējas un iespējas attiecīgi reaģēt. Par savu drošību ir jāmaksā, un Latvijas politiķi alianses vadībā jau apsolījuši, ka līdz 2020. gadam aizsardzības budžets sasniegs 2% no iekšzemes koprodukta. NATO vadība vismaz publiski nesaka priekšā, kādām vajadzībām nauda būtu jātērē. Mūsu militāristi, vērojot krīzi Ukrainā, tagad pārvērtē prioritātes. Pirmais uzsvars būs pretgaisa aizsardzība, otrs prettanku spējas. Un kopā ar pretgaisa aizsardzību, protams, arī mūsu sensoru sistēmas uz robežām, tātad spēja detektēt, spēja novērtēt situāciju, spēja redzēt ap sevi, lai saulēcīgi spētu pieņemt lēmumus. Aizsardzības ministrs Raimonds Vējonis paziņoja, ka tieši militāri iebrukuma draudi Latvijā nav. Militāri eksperti gan zīmē iespējamos scenārijus, kādi tie varētu būt. Viens variants – liela mēroga militāra operācija. Piemēram, raķetes varētu iznīcināt visu Latvijas armijas tehnisko bāzi. Valstī iestātos hauss, pēc dažām stundām šeit pa gaisu, jūru un zemes ceļiem ierastos ienaidnieka karaspēks. Šāds scenārijs ir maz ticams vēl viena iemesla dēļ. Valstī atrodas ASV karavīri, un tad jau tas būtu ne tikai uzbrukums Latvijai, bet arī Savienotajām valstīm. Otrs scenārijs, līdzīgi kā Ukrainā, izmantojot provokācijas valsts iekšienē, politiķi jau izteikušies, ka vajadzētu stiprināt arī iekšlietu resora kapacitāti. Speciāla uzdevuma vienība tiek stiprināta, tas jau ir valsts budžetā ieplānots pasākums, tā projekta realizācija notiek. Un, protams, tie cilvēki, kas ir speciāla uzdevuma vienībā, viņi ir no vienas puses visprofesionālākie un arī viņi tiek attiecīgi apmācīti, lai varētu iesaistīt ļoti specifiskos uzdevumus. Lai arī papildus līdzekļu aizsardzībai vēl nav piešķirti, sākušās debates, kā pareizi un precīzi tērēt lielāku naudu. Izskan viedokļi, ka prioritātei jābūt daudzskaitlīgai, labi ekipētai speciālo uzdevumu vienībai, pretgaisa aizsardzībai, raķetēm un radariem, prettanku ieročiem. Labi apmācīti un ekipēti zemessargi briesmu gadījumā varētu uzsākt partizānu karu. Guntis Meisters, Ingemārs Stankēvičs, TV3 ziņas. Rudenī, kad stāsies spēkā imigrācijas likuma